Jēkabs Janševskis, Līgava, mīlestības romāns 4 grāmatās. Lasa Ulds Deisons. 2. grāmata. 22. nodaļa. Vīrs un vārds. Kāja ciepai labojās sekmīgi. Ikdienas kārtīgi izdarītā mērciešana siltā ūdenī un braucīšana atdeva sastingušajiem loceklim arvien vairāk tā agrāko vingrumu un veiklību, tā kā visā nopietnībā varēja cerēt uz pilnīgu izveseļošanos jau nākošajās nedēļās. Šīs cerības modināja ciebā tīri neizsakāmu prieku, jo nu likās tuvojamies sen gaidītais brīdis, kad varēs svinēt kāzas un nebūs vairs tad jābīstas, ka rudens ar visām savām puišu ķeršanas bailēm un briesmām varētu Matīsam vēl kā kaitēt. Ja viņi mēnešu laikā var vēl sakāzoties, tad nu dien būs pietiekami laika diezgan Matīsu ierakstīt pagasta rakstos neķeramo puišu šķirā. Līdz ar viņu apprecēšanos izjuks arī visas valodas par Matīsa piederīgo nodomu apprecināt viņu ar Anniņu, kādas valodas cieba nu pat šīs dienās atkal dabūjusi dzirdēt. Jā, domas par Anniņu dara viņai pagaidām diezgan nopietnas rūpes. Gan Matīs cieši un stingri uz visiem jautājumiem un tincinājumiem atbildējis, ka viņam tur nav nekas prātā. Viņa arī savam Matīsam tic. Nu, bet cilvēks paliek cilvēks. Ikvienam var ko ierunāt, var viņa prātu locīt, viņa domas grozīt, ja tam ilgāku laiku to dara no vairāk pusēm. Pie tam vēl tādam jaunam zēnam, kāds ir viņas Matīs. Piederīgiem, protams, ir dibināts rūpes, viņu drīz aprecināt, lai varētu būt pilnīgi droši pret kara klausību. Bez tam Anniņa ir laba meitene un katru brīdi gatava gājēja. Tur nav vairs nekāda gaidīšana vajadzīga. Viņas tēvs ir arī pārticis. Var nevienu dažādu mantu dot meitai līdz pūrā, bet kā dziedesot iekrājis sev arī naudu, ko dabūs līdz meita, tam nekā vairāk bērnu tam nav. Bet sievas māte nevar dot savām meitām pūrā nekādu naudas padomu. Tas viss dara ciebai dziļas rūpes, ka Matīs galu galā varbūt kļūt šaubīgs, kļūt viņa neusticīgs un padodamies savējo iespēdam, var sākt piegriezties Anniņai. Ka šādas domas nav gluži bez pamata, to viņš šķiet novērojusi arī no Anniņas izturēšanās. Reti tikai tā vairs šī atnāk, un abas pēdējās reizes palika šeit tikai īsu laiku, vienreiz aizbildinādamās ar mātes sanīkšanu, otreiz ar nevaļu un steigšanos citos ciemos. Jā, trūkst draudzenē tās sirsnīgās draudzības un vaļsirdīgās izrunāšanās, kāda agrāk pastāvēja abu draudzeņu starpā. No viss tā novērojams, ka Anniņai ir savi īpaši slepeni nodomi uz Matīsu, un tamdēļ tā nevar būt vairs pret draudzeni tik vaļsirdīga. Viņai var būt pat neveikli, nepatīkami ar ciebu satikties, sarunāties. Pēc veca paraduma atnāk gan te kādreiz, bet vecās draudzības vairs nav. Redzams, Anniņa pieder pie tām sievietēm, kas draudzību tikai tik ilgi tur dārgu un svētu, kamēr draudzeņu starpā nenotiek kāda sacenšanās, nenāk nekāds pārbaudījums, bet tik līdz tas gadās, tad ar Dievu draudzība. Pašas labums tad stāv pirmajā vietā. Tā cieba visu sevi pārdomādama spriež par draudzenes izturēšanos un viņu draudzības iziršanu. Māsas viņai arī stāstījušas, cik cepļa Anniņa esot tagad sprauna un glauna. Pagājušā svētdienā pat baznīcā bijusi atnākus tā uzcirtusies, ka izskatījusies pārāk par visām kalna meitām. Mugurā bijis gluži jauns špencerītis, bišu krāsā, priekšā nošūts no kamiešiem līdz pat jostai ar 2 sarkaniem mītiņiem, katrā pusē viens, galvā vainags ar zilām, sarkanām un baltām spilgām, bet kājās baltas diegu zeķes, jaunās kurpēs un apakšsvārks sarkans kā uguns. Tāds vēl nevienai nesot šajā pusē redzēts. Arī lopu muižas pronei tāds nesot. Tiklīdz drusiņi vien pavalkot virssvārkas tērbeles uz augšu, apakšā degot kā uguns. Bet Anniņa, iedama tīši gar salījušu lietu speļķi, netālu no baznīcas durvīm uzrāvusi virssvārku līdz puslielam, un tad likušies vai visi baznīcas baltie mūri atsargstam. Daži vīrieši pat smējušies, kā ar tik sarkanu apakšbrunci varot pus pasaules aizdedzināt spožās liesmās. Tātad Anniņa, redzams, tagad pieliek visas pūles, lai Matīsu savaldzinātu savos tīklos. Gan taisnība viņai kā glītai skuķei un pārtikuši tēva vienīgajai meitai gribētāju netrūkst. Starp ķeramajos gados esošajiem puišiem
tai gribētāji būtu, atliku likām, un kur tad vēl citi visi? Bet Matīs tomēr ir tik brašs un patīkams puika, kam līdzīgu tik ātri vis neatradīs. Bez tam viņš ir dārznieka dēls, dzīvo tagad dižajā muižā, ieņemdams tur labu vietu, nākotnē kļūs par visa novada remesu. Nē, par viņu pārāku vai viņam līdzīgu bildinātāju arī tāda tēva meita kā Anniņa diezin vai varētu kur sagaidīt. Tātad kļūst viegli saprotams, ka tā tagad visiem spēkiem cenšas saistīt Matīsu pie sevis. Ja piederīgie pūles Matīsu pierunāt ņemt Anniņu, tad jādomā, ka arī Anniņas rādi no savas puses pieliek visas pūles, lai šo pārīti savest kopā. Un kur tā pūles un strādā no abām pusēm, kas var galvot, ka galu galā tur patiesi nenotiek tā, kā to abējas puses vēlas? Bet man par labu nestrādā neviens, cieva sevi nopūšas. Un patiesībā tas arī tas labākais. Lai Matīs dara, kā sirds un jūtas tam pavēl, tādu pierunātu un piemānītu mīlestību es negribu. Ja viņa mīlestība uz mani nav tik stipra, ka viņš nevar noturēties pretim visai uzmākšanai un kārdināšanai no Anniņas un viņas rādu puses, un padodas visiem tiem jaukumiem un labumiem, kas viņu tur tā vilina un gaida, lai tad iet arī turp. Es palikšu, kur es esmu. Cietīšu savas bēdas un nesīšu savu likteni pacietībā viena pati. Tā viņa sevi noņemas. Bet, kad nākošās sestdienas nokarē atnāk atkal Matīs un ir tik labs, laipns un sirsnīgs, kā jau agrāk un arvien, viņā rodas atkal droša paļāvība uz to. Viņa it kā negrib šaubīties par sava tautieša godīgi domātu patiesību, kad viņš, redzēdams to pastaigājamies jau ar nūjiņas palīdzību vien, saka, nu tak viss būšot labi, pēc apmēram 4 nedēļām, kāja būšot droši vien pilnīgi vesela, tad varēšot braukt pie mācītāja, likties uzsaukties un pēc tam svinēšot kāzas. Vakarā atnāk arī skroderis apsērst savu līgavu. Kā arvien, tā arī šoreiz viņš ir bagāts ar jaunām vēstīm. Stāsta starp citu, ka Anniņa nolielījusies, ja viņa Matīsu nedabūšot, tad viņas radi darīšot visu, ka tas noiet zaldātos. Ja nav, tad lai nav nevienai. Matīs par šādiem vārdiem smejas. Smejas arī skroderis un visi citi, uzskatīdami atstāstītos vārdus, ja tie vispār ir patiesi par iedomīgas meitenes muļķīgu lielību, kam nav un nevar būt nekādas nozīmes. Tomēr uz ciebu skroderis atstāstījums atstāja savādu nepatīkamu iespaidu. Viņa zina, ka Anniņa ir dižā tiesneša Deguta radiniece, vai pat Degutene ir viena no viņas krustmātēm, jo tai ir arī Anna vārdā. Ja viņa vai viņas rādi griežas šalietā pie Deguta, varbūt tas, kā tiesas priekšsēdētājs, var patiesi darīt, ko Matīsam par ļaunu. Viņai arī likās, it kā Matīs, dzirdēdams skroderu stāstījumu par Anniņas lielīšanos, būtu tā kā satrūcies un drusku nobālis. Tātad arī viņam Anniņas lielība dara laikam rūpes, un varbūt viņš sevī domā, diezin vai tomēr nebūtu labāk ņemt Anniņu. Tikai par nelaimi viņš jau solījies un saistījies te. Šādas iedomas padara ciebu par jaunu, šaubīgu un domīgu. Apciemojuši savas līgavas, labi izrunājušies un ieturējuši pie sievas mātes vakariņas, abi jauniķi vēlu vakarā dodas atkal projām, tādēļ, ka rītu agri abiem jābūt darbā. Līgavas ar māti un mazākajām māsām tos pa gatuvi pavada. Iet visi gluži lēnām, jo cieba, atspiezdamās uz nūjas, tikai lēnām var klibot citiem līdzi. Are, kas tur? Piepieši iesauc skroderis, radidams ar roku uz birzes pusi. Paskatīdamies turp, redz debesis nomalē, blakus birzei sarkanu blāzmu atspīdam gaisā. Tur ir grēks, paklusā balsīm, ka nobijusies, saka lāču bitene, palikdama stāvot uz vietas un salikdama rokas kā uz dieva lūkšanu, bēdīgi lūkodamās uz blāzmēnu atspīdumu, pēc tam piebilzdama. Tā baja, tur ir grēks. Diezin, kur un kādiem ļautiņiem pasprukusi uguntiņa un nu pacēlusies spānos. Mēs tik tālu palīgā nosteikties nevaram, lai Dieviņš pats glābi un žēlotu nelaimīgos ļautiņus, bet tev pagastā amatvīra dēls. Nevajag uz ugunsgrēku rādīt ar roku, tas nav labi, to tāpat nedrīkst darīt kā pret sauli, mēnesi un zvaigznēm neklājas pacelt roku vai izstiept pirkstu. Tā tik tāda veca ļaužu gudrība, jaunie par to nekā nebēdām. Tā baja,
Tā ir vecu ļaužu gudrība, bet vecu ļaužu gudrību un padomu nekad nevajag nicināt. To es tev, dēls, piesaku. Bet tu, Anna, teica māte, pagriezusies pret vecāko meitu, tu gādā rūpējies, ka tavs vīrs nekļūs dienās pārgudrs, palaizdamies uz jauno gudrībām vien. Es saku, nav labi. Nav labi rādīt ar roku uz ugunsgrēku. Nav tas, mīļā sievasmāt, nekāds ugunsgrēks, ko tu tur redzi, gaisā blāzmojamies, saka Matīs pasmiedamies. Tas atspīdums tak nāk no cepļa. Tā baja, paties tā būs. Ceplis jau ir taisni vidū starp bīrezi un kupla ozolu. Un es tā nobijos, ka man vēl tagad viss kā aiztrīts. Nu, paldies Dievam, ka nav nekāds grēks. Nē, tur nav ne grēks, ne arī cepļa uguns, tikai cepļa Anniņa vēdina savus sarkanos apakšsvārkus, iesaucās Cieba, gribēdama sacelt labus smieklus, jo viņai bija, varbūt, tīri pret pašas gribu, radies un sakrājies sirdī zināms rūgtums pret agrāko draudzeni. Un tagad, gluži negaidot, viņai bija uznākusi patika tai kaut kā atriepties, kaut arī tikai tīri nevainīgā kārtā, to izsmejot. Ko tu vari zoboties par ceplinieka meitu sarkanajiem apakšbrunčiem? Tu tos nekad neesi vēl redzējusi, kā meita apsaugdama, teica māte. Smējās tomēr visi gārdi un gari. Tikai Matīs, kā Ciebai sakrēslā likās, nesmējās, vismaz viņa balss citu pulkā nebija dzirdama. No tā viņa atkal dabūja smagu prātu, drūmas domas. Taču kaut kas viņam vajag būt prātā ar Anniņu, vismaz ļauns viņš uz to neliekas būt, citādi gan būtu smējies citiem līdzi. Atvadījušies no aizgājējiem, Cieba klusa un nospiesta kliboja māti un māsām līdz atpakaļ sētā, un pati nevarēdama sev pateikt, kamdēļ īsti, jutās tik visai sagrausta un nelaimīga. Nolikusies gulēt, viņa gribēja sevi iepriecināt ar agrāko pārliecību, ka viņa dzimusi un dzīvo zem laimīgas zvaigznes. Tomēr tagad viņai šis pārliecības trūka. Viņa nespēja vairs ar to apmierināt un atvieglot savu nospiesto prātu. Ak! Viņu likās nospiežam lielas, smagas bēdas. Tādas bēdas, kādas līdz šim nebija vēl pazinusi. Vai nelaimīgās muižnieces krekls viņai tiešām bija atnesis visu nelaimi, kā to tas aklais reģis sludināja? Ilgi viņa klusu raudāja un iemiega tikai tad, kad jau rīta blāzma bija redzama logā. Pagājušas vēl dažas nedēļas. Svētdien pie baznīcas satiekas Matīs ar pagasta amatvīru dēlu. Kā jau nākamie svaiņi, tie sasveicinājušies paiet drusku malup un sāk savā starpā sarunāties. Nu, Rupeik, ko dzird, kas notiek pasaulē un kā klājas par lāču bitēm? Es visu pagājušo nedēļu strādādams Rumzās un Pļaupijos, kur abās sētās ceļ jaunas ēkas un kur lāču bites visai tālu, nevienu reizi neaizgāja pie mūsu līgavām. Skatos šodien, vai Cieba nebūs arī baznīcā, bet vēl nekur neredzu, ne baznīcas pagalmā stāvam, ne pa ceļu nākam, lai gan dievkalpošanai drīz jau vajadzēja sākties. Rau, kur lāču bišķi meitas pat laba nāk, bet tavējās tomēr nav viņu pulkā, atsaka skroderis, pamādams uz drūs takas pusi netālu no baznīcas. Nācējis ir mana līgava ar jaunākām māsām un kalponi. Cieba vēl klibo, un ar klibu kāju kauns nabadzītei rādīties ļaudīs. Tā labi jau arī nebija Jākopenes tirgū. Ka tirgū nebija, to es nebrīnos, bet nu pagājušas jau 2 nedēļas pēc tirgus, un kāja vēl nevar pilnīgi izlaboties. Vēl klibotu saki? Tā ir, jā. Vēl vakarā, nākdams no darba, tur iegriezos. Citādi pa lāču bitēm viss klājas labi, tik Ciebai nabadzītē vainīgā kāja nevar un nevar izlabt. Iet jau gan bez ķūzes, bet klibot jāklibo. Un mēs bijām norunājuši visvēlākais pa Jākaupeni svinēt kāzas. Bet nu jau Jākaupeni garām, un vēl paši nezinām, kad varēsim kāzas celt, kad ne. Tu nevari vairs gaidīt, pa daļai zobodamies, pa daļai vienaldzīgi vecā Matīs, nezinādams nekā labāk, ko skroderim teikt. Es gan varu gaidīt, mani nekas nekur nedzen, bet tev, draugs, teiktin jāsteidzas, tu nevari vairs gaidīt, diezin cik ilgi, ja negribi, lai zirgu maušis pēc dažām nedēļām kādu nakti, gluži negaidot, ierodas pie tevis, grābi tevi aiz apakles un kā zagli aizved projām. Matīs uz to neateic nekā, bet skroderis brītiņ klusēs atkal turpina. Draugs, man liekas no tavas gaidīšanas uz Ciebu,
Galu galā laikam nekas neiznāks un nevarēs vairs iznākt. Ir jau vēlu. Tev jādara viens no diviem. Vai nu tu ņem sievu tādu, kāda tā ir, un tad pēc kāzām var gaidīt, kas notiks ar viņas kāju, vai atkal tev jāprec cepļa Anniņa. Skatāre, kur viņa nu pat nāk, viena pati saurupu turēdamās, no citām atsevišķi, kā jau šķizdamās pavisam pārāka. Nāk lēni vārtu priekšā stāvošiem puišiem garām, it kā tīšām rādīdamās un ķizinādamās, drusku uzraudama savu jauno svēdrēno virssvārku un rādīdama ugunīgo apakšbrunci. Skaties, nu skaties, un kā tev labi patīk? Es saku, meitene kā sarkana brūklene, un kad jādejo apaļais mēnesis vai sudmaliņas, tad rit kā spolīte. Pats redzēja viņu svētdien pievakarē krogū. Ai, cik tai būtu ņēmēju, ja tikai pati būtu gājusi. Bet viņa visus bildinātājus noraidot. Dzird esot iekārusies tevī. Ja ar cievu nekas neiznāk, domāju, tālāk tad tev nav nekā ko meklēties, kam tik šo pašu cepļa zīlīti nost. Matīs, kas britiņu lūkojies uz Anniņu, tagad novēršas no tās un skatās cieši skrodarim sejā, nevarēdams izprast, ko tas īsti ar šādu savu valodu grib, vai tikai viņu kārdinādams un pārbaudīdams, lai tad vēlāk zinātu, ko pateikt lāču bitēs, jeb vai tas to tā runā savā vientiesībā un domādams visu labu. Bet skroderis tikai turpina pa jaunu. Jā, redz, draugs, kā iet dzīvē. Atceries, ko es tev teicu toreiz, kad nākdams pēdējo sestdienu no iesvētāmās mācības, biju noskatījies, ka tu ar ciebu un Anniņu bučojies. Toreiz viņas bija lielas draudzenes. Ir viena ar otru, ir ar tevi. Tev nepatika, ka es biju jūsu draudzību novērojis un dusmojies, ka teicu, ka cieba tev tā labi patīk labāk par citām, ka tā pati ir glīta meitene un ka tev nav bijušas ar viņu nekādas nepatikšanas, bet ja gadītos kāda šļūra jūsu starpā, vai ja skuķei uzbruktu kāda nelaime, tā zaudētu ko no sava skaistuma, varbūt dabūtu gulēt bakas, tad diezin vai visa tava mīlestība neizzustu, kā sniegs pavasarī. Un redz, draugs, nu ir tāda reize pienākusi, kur tev gribot negribot nopietni jāpārdomā, vai turēt ciebai doto vārdu, vai tomēr nebūs tā jāatstāj savam liktenim un jāņem otra draudzene, vai arī cita kāda, jo nevaru iedomāties, kā tu, tāds brašs puisis un muižas cilvēks, vedīsi klibulīgavu pie laulības. Un ko iesāksi visu mūžu ar gaudenu sievu? Vai neapniks tāda klibe jau 1.2. gadā? Sātan atkāpies, iesauc Matīs gan skaļā balsī, sadusmojies par tādu valodu. Sirdies vai nesirdies, bet tā ir, kā es teicu. Arī pats tu sevi laikam to atzīsti, tikai negribi to ierādīt, un tāpēc ar mani tielējies. Bet, nu, netērēsim velti vārdus. Dzīvosim, redzēsim. Un redzēsim to itin drīz, jo ilgi tu nevari vairs vilcināties. Tev tak rudens skrien kā negaiss virsū. Lai gan cieba kļūs mana radiniece, tomēr man gribot negribot jāsaka, ka tev viņa vairs neder. Un tā notiks, kā es saku. Vēlākais pēc 2-3 nedēļām dzirdēsim kādu svētdienu uzsaucam Matīsu lāci ar Annu ģēliņu, nevis ar lāču bišu ciebu. To saprot cieba arī, ka tavu precību lieta beigsies tā un ne citādi. Kaut arī tas viņai diez kā sāp, bet viņai būs jāapmierinās ar savu likteni, tādēļ, ka tev citas izējas nav. Un nemaz nerauc pieri un nelūkojies tik grīni. Ko es tagad saku, tas ir patiesība, un ar dusmām patiesību nevar pataisīt par nepatiesību. Aplamības tur runā. Dotu vārdu nekad nelauzīšu, kaut arī debesis un zeme zūd. Klusa, bet cieši nosaka Matīs. Draudzeņ, tava dotā vārda turēšanas vai neturēšanas dēļ nezudīs, ne debesis, ne zeme. Diženi un lepni jau gan skan teiciens, vīrs un vārds. Sevišķi, ja to dzird, sakām, krogus galda galā vai kur citur jautrā prātā un jauku draugu pulkā. Taču šķiet tas tā labi piederas, un dažs tad dižodamies vēl nosaka, vīrs un vārds tāpat sadarot kopā, un nesat šķirami viens no otra kā cirvis no kāta, jo kā ar cirvi bez kāta nevarot nekā darīt, tāpat arī vīrs bez vārda nesot nekam vērts. Jā, bramanīgā valodā un vārdu lielībā tas tā labi izklausās, bet, draugs mīļais, dzīvē, patiesā dzīvē tas ir citādi. To redz tagad pats pie sevis. Tu esi devis ciebai vārdu, ka viņu precēsi. Ja tu gribi vārdu turēt un būt, kā saka vīrs un vārds, tad tev viņi jāprec.
Bet preci nu to, ka tā ir tikusi kliba. Jā. Tu devi vārdu veselai meitenei, ne klibai kroplītei. Ja tu viņu tagad vēl precētu, tu būtu nelga un muļķis, par kur katrs nosmietos. Nē, es saku, šoreiz tu vārdu neturēsi, lai arī tev ir kauns būt vīram bez vārda. Bet citādi tā lieta neiet. Tā notiks, kā es saku, tāpēc, ka notikt citādi, nemaz vairs nevar. Nē, klusē. Netaisies man vēl ko atbildēt. Un diezgan baznīcā dzied jau laba brīdi, tūliņ sāk skatīt rīta pāterus. Mācītājs Rau arī jau piebrauc. Steigsimies ir mēs iekšā.